Dubļi, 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 vieni vienīgi dubļi. Dubļi, peļķes, bet viss nav tik bezcerīgi. Esam tukumā, tur ir mākslīga zālīte. Vispār stadions pateicīgs vērošanās sētas, tās atvērtā tipa boks. Ja tu neesi 3 metrus garš un tev priekšā atsevi plakāts. Jo sīkums ir apdraukts stūkumu, to mēs visi zinām veids parāda, bet veids neparāda, kā iekļūt šajā būrī, kā iekļūt tribīnēs. Pagaidām mēs staigājam un 10 tūkstoši soļus vācam, lai atrastu caurumu, pa kuru tik tiekšā. Lūk arī viņi. Protams, kur te bez viņiem? Kur te bez viņiem pat tukumā? Nu, kā Novikovs šodien? Labs. Būs labs, jā? Jā. Lūk, meitai personības dubultošanās. Bet biedri viņu uzņem arī sarkanā jakā, viss kārtībā. Jūrmalas tukuma Spartaks ir par atmosfērisku futbolu. Ja meitas fanus mēs dzirdam tribīnēs, tad Jūrmalas Spartaks fanus mēs dzirdam tumbās. Vērts atzīmēt faktu, ka stadionā ir Andrejs Kaļiģins, jo nākamā spēle Daugavpilī pret Metu. Gatavojas, gatavojas. Oh! Labi! Pirmo reizi vēroju virslīgas spēli no kapiem. Jā. Te ir ļoti klusu, ļoti mierīgi. Un aiz manis notiek futbols. Pirmais puslaiks tuvojas noslēgumu. Meti atbildēs pāris, desmit piksiem un asiem momentiņiem. Neiet iekšā, bet glāsta vārtu konstrukcija metieši. Nu ko? Esam gatavi sākt otro puslaiku. Ziniet, mums te apakšā ir vēsi vējā, tad tur augšā. Es domāju, ka džekiem ir krietni vēsāk, tāpēc nav ko piņāt. Ejam uz tribīnu un vērojam otro puslaiku. Kristar klāt! Kristar šeit! Bravo! Augšā! Man šis spēles MVP ir Spesoņikovs, jo es vienkārši viņu mīlu dēļ viņa mūviem un kustībām. Pavērosim kopā. Viņš ir mans varonis, tur apakšā vai kaut kādu dance muzonu uzlikt. Un... Jo tās kustības ir apburošas. Go!
Un ar to arī spēle beigusies. 1-0 izcīna uzvaru Jūrmalas Spartaks. Nu jāatzīst, manuprāt, meta nebija sliktāka, bet būtu muļķīgi teikt, ka meta nebija pelnījusi zaudēt, jo no vienas vārtas ielaida un neiesi. Jā, tas ir sports un tāpēc man viņš patīk. Veiksmīgi visiem mērķi.